Tā prieku par uzņemšanu drošības aliansē pauda valsts prezidente Vairavīķe Freiberga ar komandu pirms 20 gadiem. Un šodien Rīgas pilī visiem satiekoties, emocijas ir līdzīgas. Tie vārdi no Robertsona bija izskanējuši, un viss sastinga, un tad man nāca tā šunka, un tad mēs apskalām. Tas bija daudz cilvēku darbs. Prezidente veica īpašu uzdevumu, un to visi ārkārtīgi augsts novērtēja tajā laikā, kad no vairs bija daudz kas atkarīgs. Ar šodienas perspektīvu skatoties, tas bija abrīd. Paldies Dievam, ka mums tas izdevās. Mums bija šaurs lodziņš, ko vēsture mums bija pasniegusi. Un mums viņi jāatliek cauri tajā brīdī, tieši tad, lai mēs būtu drošībā. Tas man bija pilnīgi pārliecība. Apsveic, nu šodien mums ļoti noderēs. Šodien, paldies Dievam, ka mēs esam gan Eiropas Savienībā, gan NATO, un arī tad vēl nevaram justies 100% droši par savu nākotni. Starptautiskās politikas situācijas šodien cits lēmums būtu bezgal kļūdains, tā kā mēs varam tiešām priecāties un svinēt. Taču arī šodien, vairāk kārt uzsverot, ka esam drošībā, valsts prezidents atgādināja, ka drošībā jāiegulda un par to jārūpējas ikdienu. Nekas nav apsolīts, nekas nav garantēts. Mēs esam šobrīd visdrošākajā situācijā, kādā vienas varam būt, ja mēs esam gan NATO, gan Eiropas Savienības dalībvalstis. Mēs arī ļoti labi saprotam, ka mums būs ļoti daudz, kas jādara, lai stiprinātu mūsu valsts aizsardzību, jo drošība nav rezultāts. Drošība, patiesību sakot, ir process. Par drošību, tāpat kā ar neatkarību jārūpējās katru dienu, un nekad mēs nevarēsim teikt, ka pat viss ir beidzies. Par sabiedrības iesaistību diskusijās un izpratnes veidošanā. Saņemot Latvijas transatlantiskās organizācijas jaundibināto balvu par sabiedrības iesaisti, Vairavīķe Freiberga uzsvēra, ka daudziem pēc Padomju Savienības sabrukuma likās, brīvība pati par sevi jau garantē drošību un labklājību, bet Latvijai bija jāsēž pie viena galda ar tiem, kas pieņem lēmumus pasaulē. Tas prasīja milzu darbu gan mūsu bruņotajiem spēkiem, gan likumdevējiem. Mēs cerējām atrast tādu kopēju ceļu, ar mūsu sabiedrotiem un kaimiņiem, kas garantēja, ka visas tās šausmas, kas bija piedzīvotas 20. Gadsimtā, un ir īpaši otrā pasaules kara notikumi un arī tā sekas okupācija visus tos garos gadus, ka to visu varēsim atstāt aiz muguras un veidot jaunu, labāku pasauli. Šodien Rīgas pilī daudz ziedu un apsveikumu, bet starp tiem izskan gan Ukrainas vārds, gan jautājums par to, kā stiprināt Latviju turpmāk. Aija Kīns, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.